Šogad dalībai ēnu dienā reģistrējušies teju 50 000 Latvijas skolēnu, un šajā karjeras izglītības akcijā aktīvi iesaistās arī Jēkabpils apkārtnes skolu audzēkņi. Liela interesī gadu ir par Jēkabpils pilsētas pašvaldības deputātu un speciālistu darbu. Šogad pašvaldībā ēnu dienu pavadīja 26 1. Līdz 11. Klašu skolēni, kā arī daži Jēkabpils agrobiznesa koledžu audzēkņi. Ar ēnām tikās Vidusdaugavas televīzija. Jēkabpils pilsētas pašvaldībā ēnu diena sākās ar pulcēšanos domes sēžu zālē. Skolēni iepazina vietu, kur deputāti pieņem pilsētai svarīgus lēmumus, uzzināja faktus par pašvaldības darbu un domes vadības pienākumiem, kā arī uzdeva deputātiem jautājumus par konkrētiem projektiem, kādus pilsētā paredzēts īstenot tuvākajā nākotnē. Šogad Jēkabpils pilsētas pašvaldības vadību un speciālistus ēnoja 26 skolēni. Pēc nelielā ieskata pašvaldības darbā katrs devās pie izvēlētās profesijas pārstāvja, lai izzinātu tuvāk viņa darba specifiku. Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētāja Raija Ragaiņa darba ikdienu iepazina 8 skolēni. Savukārt priekšsēdētāja vietnieci sociālajos jautājumos Līgu Kļaviņu ēnoja 2 meitenes no Aizkrauklas. Jaunietes interesējas par sociālo sfēru un darbu ar cilvēkiem. No ēnu dienas sniedz tā kā pareizu izvēli un liek saprast, vai tas, ko tu esi izvēlējies uz šo ēnu dienu, vai tas ir tas, ko tu gribi tālāk apgūti. Un tas tā kā dod tādu mazu saprašanu par to, ko tu gribi tālāk darīt dzīvē. Sabīnai interesē 2 jomas – medicīna un politika. Iepazīstot tuvāk politiķa darbu, jaunietei radušies savi secinājumi. Ārsts vai politiķis, tad kā tur beigās var jau arī apvienot starp citu? Jā, tā kā gribētu to apvienot to visu, bet īsti gribēs sākt ar medicīnu un beigt ar politiku. Tā kā uz vecuma dienām, lai ir politika. Jā. Kad ir lielāka dzīves pieredze, tad var arī lēmumus pieņemt. Jā, ka tev jau ir, ka tu esi stabilis savām 2 kājām un esi piepildījis visus savus sapņus, tad tu jau vari iet uz to otro plānu, piemēram, politiku, un tā kā tur jau sevi. Pilnveidot, jā. 3 skolnieces ēnu dienu pavadīja dzimtsarakstu nodaļā, kur izzināja galvenos darba pienākumus un pakalpojumus, kādu šeit var saņemt. Meitenēm bija iespēja arī ielūkoties dzimšanas reģistros, kā arī atrastajos datus par sevi. Man ļoti interesē cilvēku skaitījums, piemēram, cik laulības ir noslēgtas, cik bērniņi piedzimuši. Tas, manuprāt, ir ļoti jauks periods cilvēku dzīvē, un tas man interesē. Tas ir jauki. Vai domā nākotnē saistīt ar šādu veidu profesiju? Jā, protams, es jau vairākus gadus ēnoju un skatos vairākas profesijas, man interesē. Un šogad, kā esmu pieaugušāka, es vairāk saprotu. Un jā, man interesē šī profesija un iespējams, ka es nākotnē saistīšu savu dzīvi ar šo profesiju. Kamēr Jēkabpils pilsētas domes fotogrāfs Jānis Lācis iemūžināja ēnu dienas norisi, viņa darbam visu laiku sekoja līdzi viņa ēna. Es pārslēgu pats fotografēju ar savu fotoaparātu skatus un interesē, kā to dara profesionālis, kā viņš kaut kāds pasākumus fotografē, kā viņš braukā, nu, vispār izvēlas, kā fotografēt vai kur viņu sauc. Ko tev pašam patīk fotografēt? Mums vairāk patīk dabu fotografēt, ka kaut kādus skatus tur sniegu, nu, tā, lai kaut kas interesants vienāk, tā kā nebija pasākums, bet, nu, tādas skatas vairāk dabas. Skolēni šodien iepazina arī citu pašvaldības speciālistu darbu. Ēnas bija sabiedrisko attiecību speciālistiem, juristiem, ekonomistiem, turismu organizatoriem un izglītības nozares darbiniekiem.